tas augstāk būs. Kreisajā malā. Fraidejs tikmēr. Nu, par to vēlāk domāsim, jo rikošēts. Ja, verkligen. Tydligen ganska bra bud också, så att det är inte så mycket att snacka om i sådana fall. Malfio līdzotē ir sagatavojuši arī savas dziesmas. Sākotnēji likās, ka būtu uz neliels pulciņš, tomēr, kā jau teici, gana daudz līdzotēji. Raidējs, laba piespēle! Klausim saimnieku. Teiks kā maiņu. 1-3. Šajā mačā Jāpainīgi pagaidām ar to pašu stāk 11. Un... Tiesnes domāju. Raidējs kreisajā malā, atgriežamies pie virslīgas bataljām, līdz kausam vēl jāpagaida kritiens un...